Es dzīvoju puisēns mas, kas gāja bieži uz skolu, jo skolnieks bija tas, jā gan. Bet tas bija kādreiz, jo tagad puises izaudzis ir liels kā alvis, vai kā briedis, jā kā briedis. Tu mana meitene, kā tev ir? Šā mama neatbild un kaut ko klusi dzied. Tu mana meitene, lai tev pieder viss. Tu mani paskaties, tu mana miss. Tu mana meitene, lai tev pieder viss. Tu mani paskaties, tu mana miss. Tu mana meitene, lai tev pieder viss. Mana meitene, kā tev iet? Šāmā man neatbild, kaut ko klusi dziet. Tad aizej mazgāties, tad tev labāk ies. Mans iet uz dejām, uz meitām lūkoties. Tu mana meitene, lai tev pieder viss. Tu manī paskaties, tu mana miss. Tu mana meitene, lai tev pieder viss. Tu manī paskaties, tu mana miss. Lai tev pieder viss, tu manī paskaties, tu mana viss. Tu mana meitene, lai tev pieder viss, tu manī paskaties, tu mana viss. Netīk tās, kas smagi lieto torti un nezina nekā par to, kā dara to un kas tam īsti jālieto un vispār, nē, un vispār bā, jā gan.